Mirkli pirms kāpšanas uz skatuves katrs mūziķis savā stilā vēl mēģina nomierināt sakāpinātos nervus. Satraukums jūtams. Otro vietu Supernovā 2024 dabūja šā gada daudzu skatītāju jaunatklājums duets vēstulēs. Viņi bija vienīgie finālā, kas izpildīja dziesmu latviski. Jaunieši atzīst, ka neskatoties uz rezultātu, viņi jūtās kā uzvarētāji. Šī ir tā uzvara. Es burtiski tā kā šodien kādam rakstīju, ka tā ir tā īstā uzvara, ka vienkārši nonāc un tev ir tā kā prieks par padarīto. Un tas ir... Mēs uzvarējām! Tepat televīzijas ēkā bija izveidota arī skatīšanās vieta, kur mūziķi un viņu līdzjūtēji varēja uzkavēties, savstarpēji iepazīties un skatīties savus ansenšu priekšnesumus. Redzam uztraucies pirms uzstāšanās bija arī Dons. Viņš mums atzina, ka pirms kāpšanas uz skatuves nerunā un pilnībā koncentrējās uz priekšnesumu. Pēc aptuveni divām stundām tas brīdis bija klāt. Kas te tagad uzvarēs? Jaunība vai pieredze? Satraukums bija jūtams visā telpā. Vai tiešām būs piepildījušās skatītāju prognozes? Dons stāsta, ka jūtas ļoti saviļņots. Viņš darīs visu, kas viņa spēkos, lai pārstāvētu Latviju godā. Vēlreiz visiem paldies, kuri balsoja par Halo. Un es ceru, es ticu un es zinu, ka es darīšu pilnīgi visu, lai attaisnotu cerības. Un es laustu šo neveiksmu sēriju. Arī Latvijas delegācijas vadītājs atzīst, jau no uzvarētāja izziņošanas brīža sākas pats lielākais darbs. Delegācija vienmēr brauc ar mērķi uzvarēt. Viss saistībā ar priekšnesumu informāciju, viss skatuves tērpi, vai būs kādas izmaiņas no Supernovas fināla priekšnesumā redzētā, vai kas viņam brauks līdzi, kāda gaismu režija būs, kāda TV režija atbilstoši lielajai Eirovīzijas skatuvei. Iespaidīgs, liels, milzīgs darbs visiem mums priekšā. Tas, kā Donam lielajā Eirovīzijā veiksies, būs skatāms jau māja sākumā. Viņš uzstāsies otrajā pusfinālā, vienā ar mūsu kaimiņu valsts Igaunijas pārstāvi. Aleksandrs Traumi, Boža Pickis, Latvijas televīzija. Rūt, neredz te? Artur?